Radio Marija Latvija ēterā priesteris Ronalds Melkers. Turpmākajā stundā ieklausīsimies Lieldienu laika sestās svētdienas lasījumos un pakavēsimies pie katra no tiem atsevišķi. Apustuļu darbu grāmatas 15. nodaļas. Antiohijā daži atnācēji no Jūdejas mācīja brāļus: ja jūs netiksiet apgraizīti pēc Mozes ieraduma, jūs nevarēsiet būt pestīti. Pāvilam un Barnabam izcēlās ar tiem nemazums strīdu un ķildu, tika nolemts, ka Pāvils un Barnaba un vēl daži no viņiem dosies šajā jautājumā uz Jeruzālemi pie apustuļiem un vecākajiem. Tad apustuļi un vecākie kopā ar visu draudzi nolēma no sava vidus izraudzīties vīrus, Jūdu sauktu par Barsabasu un Sīlu, kur izcēlās starp brāļiem, un sūtīt kopā ar Pāvilu un Barnabu uz Antiohiju, ar viņu roku rakstot: sveiciens no apustuļiem un vecākajiem brāļiem, tiem brāļiem no pagānu vidus, kas ir Antiohijā, Sīrijā un Kilikijā. Tā kā mēs dzirdējām, ka daži no mums, kuriem mēs nebijām pavēlējuši, aizgāja un jūsos ienesa nemieru, ar vārdiem uztraukdam jūsu dvēseles, tad mēs, sapulcējušies kopā, nolēmām izvēlēt vīrus un nosūtīt pie jums kopā ar mums dārgajiem Barnabu un Pāvilu, cilvēkiem, kuri mūsu Kunga Jēzus Kristus vārdam ir veltījuši savu dzīvību. Tā mēs nosūtījām Jūdu un Sīlu, kas to pašu pastāstīs vārdos. Jo Svētais Gars un mēs nolēmām jums neuzlikt nekādu citu nastu, kā tikai šo nepieciešamo: atturēties no dievekļiem ziedotiem upuriem, no asinīm, no tā, kas nožņaugts, un no netiklības. No tā sargādamies, jūs labi darīsiet. Palieciet sveiki! Mēs dzirdējām dažus fragmentus no apustuļu darbu 15. nodaļas, kurā ir aprakstīts tas, ko mēs varētu saukt par Jeruzālemes koncilu. Pirmais lielais baznīcas koncils, tāda galotņa tikšanās, kas tiek organizēts, lai atrisinātu smagu krīzi, varbūt pirmo smago krīzi baznīcā, kur, kas jau ir sākusi indēt pirmo kristiešu kopienu dzīvi. Jo, ko mēs redzam, tas, ka tajā Sīrijas Antiohijā no paša sākuma bija kristieši, kas nāca no judaismu, un kristieši, kas nāca no pagānisma. Bet pamazām viņu šī sadzīvošana, līdzās pastāvēšana kļuva aizvien grūtāka un grūtāka, jo viņu dzīves veids bija pilnīgi atšķirīgs. Un tātad ne tikai tie kristieši, kas nāca no judaisma, bija apgraizīti un uzskatīja par pagāniem visus tos, kas nebija, bet ikdienā, tieši praktiski ikdienā, viss bija atšķirīgs, jo tās jūdu prakses ar dažādām šķīstīšanās rituāliem un mazgāšanās un ļoti strikti noteikumi attiecībā uz ēdienu, tas pagāniem, tie, kas restīja kristiešiem, kas nāca no pagānismu, viņiem nebija nemazākās vēlēšanās to ievērot un tam pakļauties. Vienkārši neredzēja tam visam jēgu. Un lūk, kādu dienu mākoņi sabiezē, varētu teikt, jo ierodās no Jeruzālemes, no centra, ja, ierodās šie te jūdu izcelsmes kristieši, kas speciāli ir ieradušies. Un visu, ko viņi izdara, viņi vēl vairāk indes ielēja šajā strīdā. Un viņi skaidro, ka
kristībai vajadzētu pieļaut tikai tādus, kas jau ir kļuvuši par jūdiem. Tātad, jebkurš pagāns, vispirms viņš jāpadara par jūdu, ieskaitot apgraizīšanu, un tikai tad viņš var kļūt par kristieti. Un šī nav parasta lieta, šis nav sīkums, šis ir ļoti, tur ļoti nopietni jautājumi tiek apšaubīti. Nu, pirmām kārtām tā vienveidība. Vai tiešām, lai mēs dzīvotu kopienā, lai mēs būtu viena miesa, vai mums ir visiem jābūt tām pašām idejām, jāievēro tie paši rituāli, tā pati prakse, ja, vai mums ir jābūt vienveidīgiem, ja mēs gribam dzīvot vienībā? Otrais jautājums ir, protams, uzticības jautājums. Nu, visi kristieši, vienalga vai no judaisma, vai no pagānisma nākušie, grib būt uzticīgi Jēzum Kristum. Un tā viņu argumentācija ir diezgan, varētu teikt, primitīva, jo Jēzus Kristus, viņš bija jūds, viņš bija apgraizīts, tātad, lai kļūtu kristieti, tev vajag spēc kļūt par jūdu. Ja tu gribi būt kā Jēzus, tev jābūt ir jūdam, apgraizītam un tā tālāk. Otrs jautājums par šo uzticību ir, varbūt daudz plašāks jau, ka, ja tā ir Izraēļa tauta, kurai Dievs uzticēja pasaules pestīšanas misiju, būt par liecinieci tautu vidū, tad, ja mēs gribam šo baznīcas misiju pildīt, vai mums vispirms nav jākļūst par piederīgiem Izraēļa tautai, kuras pirmās misija tā ir. Un visa šī izredzētības loģika, kas šeit parādās visā savā krāšņumā. Un tātad jautājums ir, jā, vai, lai kļūtu par kristieti, vispirms ir jākļūst par jūdu. Un viņi, tātad šie propagandisti, jārētu sacīt, jā, viņi uzsver, ka labi, mēs varam piekrist, ka pagāni tiek kristīti un uzņemti baznīcā, bet ar noteikumu, ka vispirms viņi pieņem judaismu un tiek apgraizīti. Un tas vēl nav viss. Ir vēl trešais jautājums, kas ir varbūt pats svarīgākais, un tas ir, vai pestīšanu Dievs dod ar noteikumiem, jā vai nē. Jo, ja mēs sakām, ja jūs netiksiet apgraizīt pēc Mūzes ieraduma, jūs nevarēsiet būt pestīti, vai kaut ko tam līdzīgu. Vai tas vienlaicīgi nepasaka, ka Dievs nevar pestīt tos, kas nav jūdi? Vai tas nepasaka to, ka tagad mēs būsim tie, kas nolemsim Dieva vietā, kas var un kas nevar tikt pestīts? Un it kā uz mums šodien, 2000 gadus vēlāk, liekas, kāpēc par to runāt, kāds mums sakars ar jūdu parašām un tā tālāk, mēs dzīvojam citā laikmetā. Vai tas vispār mums attiecās? Bet tieši šis te trešais jautājums ir tas, kas mums attiecās un attieksies uz jebkuru kristiešu paaudzi. Pamat jautājums ir ap žēlastību. Vai tā tiek nopelnīta? Vai tā ir dāvana? Vai gracija gratis data mums kaut ko izsaka? Žēlstība, kas ir pa velti dota. Un latīniski ir gracija un gratis ir tas, tā pati sakna, tas pats vārds būtībā. Un ja tā, tad ir skaidrs, ka Dievs ar mums nekādus rēķinus nekārto. Un šis te pēdējais jautājums arī tad ir tas, kurš atbild, uz kuru arī tad paliek atmiņā par šo koncilu. Mēs atsaucamies uz Jēzu, kurš taču ļoti skaidri pasaka, kas ticēs un tiks kristīts, tiks pestīts. Un šī ir atbilde. Atbilde uz visu.
Un tātad mēs pāraugam to izredzētības loģiku. Mēs kopā ar būtībā visu cilvēci rezultātā pēc šī pirmā Jeruzalemes koncila ieejam pilnīgi jaunā vēstures posmā, ko jau pravietis Joels bija savulaik teicis, ja ikviena miesa redzēs Dieva pestīšanu, un ikviena miesa, tas nomēja ikviens cilvēks, tad ne tikai jūdi vai jūdeisti. Un mēs redzam to lēmumu, ja mēs šodien dzirdējām, ko apustuļi pieņem, tā dubultu lēmumu, tā attiecībā uz kristiešiem, kas nāk no judaisma, tiek teikts, lai viņi neuzspiež apgaizīšanu un jūdu prakses tiem kristiešiem, kas nāk no pagānisma, bet savukārt tiem kristiešiem, kas nāk no pagānisma, viņi tiek mudināti cienīt savus brāļus, kas nāk no judaisma. Un tātad atturēties no kaut kādām lietām, kas varētu viņus uztraukt un īpaši tur attiecībā uz ēdieniem un tā tālāk. Un tad mēs redzam, ka lai būtu uzticīgi Jēzum Kristum, mums nav obligāti jākopē kāds tāds iesaldēts uzvedības modelis. Jo uzticība nenozīmē atkārtošanos. Un te mēs ļoti, ļoti bieži jaucam. Mums šķiet, ja mēs gribam būt uzticīgi pie baznīcas tradīcijai, mums vajag atkārtot to, ko mūsu vecmāmiņas darīja. Tā kā viņas darīja, to pašu dziesmu jādzied un tādā pašā veidā tur jāiekārto telpas un tam līdzīgi. Bet, nu, varbūt pat neņemot vērā Raiņa izdzīvos, kas pārveidosies, ja mēs skatāmies, kas ir baznīcas īstā tradīcija, jo, tas, kas mūs fascinē, ja mēs skatāmies uz baznīcas vēsturi par šiem 2000 gadiem, ir tieši tā spēja nemitīgi pārveidoties. Mūsu kardinālam ir mīļš teiciens Ecclesia semper reformanda, jo baznīca ir nemitīgā pārveides stāvoklī. Un tieši lai paliktu uzticīga kungam, lai izietu cauri visiem šīm te pārmaiņām, kas notiek vēstures gaitā, mums ir nemitīgi jāpārskata šī forma. Un tas, ko no šī koncila, pirmā koncila mēs paturam, ir tas, ka kristīgai kopienai netiek uzspiesti viena vai otra veida tur noteikumi, uzvedības, tur kaut kāda kārtība vai tamlīdzīgi. Bet vienkārši noteikums ir saglabāt brālīgo komuniju kopienu, jo tas ir īstais veids, kā palikt uzticīgiem Jēzum Kristum, kurš, kā mēs pagājušajā svētdienā dzirdējām, teica, pēc mīlestības, kas jums būs vienam pret otru, jūs pazīs, ka esat mani mācekļi. No 67. psalma, lai Dievs apžēlojas par mums un mūsu svētī, viņa vaiks pār mums, lai gaiši atmirdz, lai viņa ceļš taptu zināms zemes virsū, viņa pestīšana visām tautām. Tautas, lai priecājas un gavilē, jo ļaudīm tu tiesu spried taisnīgi un vadi tautas zemes virsū, lai Dievs mūs svētī un visas zemes malas, lai viņa bīstas. Lai labāk varētu saprast šīs svētdienas psalmu, mums vajag vispirms iztēloties to kontekstu.
Mēs piedalāmies lielās svinībās Jeruzālēmas templī, un ceremonijas beigās priesteri svētī klātesošos ļoti svinīgā veidā, un visi ticīgie atbild, lai tautas, Dievs tev pateicās, lai tās visas kopā tev pateicās. Un šis psalms ir no tiem psalmiem, kas ir tā kā diviem koriem, kur no vienas puses ir priesteru frāzes un no otras puses tautas atbildes. Līdzīgi tā kā bieži mēs laudēs arī dziedam viens koris un otrs koris. Pusi panta viens, pusi panta otrs. Un parasti šīs abas puses vienu otru paskaidro. Un te gan ir mazliet sarežģītāk, jo priesteri reizēm vēršās pie Dieva, reizēm vēršās pie tautas, un bet Bībelē tā ir ļoti parasts veids, kā darīt. Mēs tikai mazliet apjūkam, mēs nevienmēr varam izsakot līdzi šiem tekstiem, ja mēs tā nesakoncentrējamies. Un pirmā frāze, ko priesteris saka, ja lai Dievs apžēlojas par mums un mūsu svētī, lai viņa vaiks pār mums gaiši atmirds. Ļoti precīzi gandrīz vai citē vārdus no skaitļu grāmatas, vai šeit to vairāk pazīst kā 4. Mūzu grāmatu, kur kungs Mūzum saka, runā uz Āronu viņa dēliem, tā jums būs svētīt Izraēļa bērnu sakotiem, kungs, lai tevi svētī un lai tevi pasargā, kungs, lai apgaismo savu vaigu pār tevi un lai ir tev žēlīgs, kungs, lai paceļ savu vaigu uz tevi un lai do tev mieru. Un noslēgumā tādā veidā mans vārds tiks izteikts pār Izraēļa dēliem un es viņus svētīšu. Mēs to lasam katra jaunā gada sākumā, 1. Janvārī. 1. Janvārs ir laba vēlējuma, laimes vēlējuma diena, un šis teksts ir pieši tam ideāls. Diez vai, ka varētu labāku laimes vēlējumu kāds izteikt. Un pirmām kārtām, kas mums šeit ir tas, kā svētība vienmēr ir laimes vēlējums. Un, kad mēs sakam laimes vēlējums, mēs redzam, ka tas vienmēr šīs svētības ir vēlējuma izteiksmē. Lai Dievs jūs svētī, lai Dievs jūs sargā, Dievs kungs lai ir ar jums. Un te nāk prātā kāds gadījums vienā slimnīcā, kur priesteris apmeklē kādu sievieti, ko viņš pazina, un iedevis komuniju, noslēdza ar svētību, sakot, nu kā jau tas ir paredzēts, lai Dievs tev svētī, uz ko šī sieviete pat nepadomādām atbildē, bet ko gan citu, lai viņš dara. Viņa nespēja iztēloties neko citu, ko Dievs varētu darīt, kā tikai viņu svētīt. Un vai viņa pat apzinājās vai nē, bet viņa bija sapratusi, ka Dievs spēja vienīgi svētīt, ka Dievs var vienīgi mīlēt, ka Dievs var vienīgi mūs piepildīt ar šo savu klātbūtni, jebkurā brīdī. Un tad, kad priesteris, vai tas būtu Jeruzālēmas templī, slimnīcā vai mūsu baznīcās, paceļ roku svētībai un saka, lai Dievs jūs svētī. Tas nekādā gadījumā nenozīmē, ka Dievs varētu nesvētīt. Un tagad, ka mēs izraisam to Dieva svētību tādā veidā, vai ne? Bet tas tieši otrādi, tas ir kā vēlējums, tas ir no mūsu pusē tā problēma ir, vai ne? Ka
tas ir vēlējums, lai mēs pieņemam šo svētību, lai mēs ieejam šajā svētībā, kas mums nemitīgi, bez jebkāda pārtraukuma, tiek dāvāta, tiek piedāvāta. Un tad, kad priesteris saka, lai kungs ir ar jums, tieši tas pats, kungs vienmēr ir ar mums, bet tā vēlējuma izteiksme, lai viņš ir, parāda mūsu brīvību. Tas nozīmē, ka mēs nevienmēr esam ar viņu, un vēlējums ir, lai mēs būtu ar viņu, kā viņš ir ar mums. Tieši tāpat, kad priesteris saka, lai Dievs tev piedod, mēs zinām, ka Dievs piedod, viņš jau ir piedevis, nemitīgi viņš piedod, bet atkal, lai tu pieņem šo viņa piedošanu, lai tu ieej tajā izlīgumā, ko viņš tev piedāvā. No Dieva puses tātad mēs varam teikt, ka laimes vēlējums attiecībā uz mums ir pastāvīgs, nemitīgs. Jūs zināt, noteikti Jeremija frāze, jā, mani nodomi, jā, kas ir attiecībā uz jums, nezinu, precīzi to nocitēt šeit, bet tad mani nodomi ir laimes, nevis nelaimes, jā, manas domas ir laimes, nevis nelaimes domas. Es vēlos jums dot nākotni un cerību, jo Dievs ir mīlestība. Visas Dieva domas par mums ir tikai laimes vēlējums. Otrs veids, kā skatīties, kā lasīt šo psalmu un saprast to, ko nozīmē svētība Bībelē, ir, ja mēs atgriežamies atpakaļ pie skaitļu grāmatas, pie šīs 4. Mozes grāmatas, kas tik ļoti ir līdzīga tam, ko mēs šodien psalmā dzirdam, ja lai kungs tevi svētī un tevi sargā. Šis pirmais teikums, pirms šiem vārdiem, ja, kurus mēs iepriekš jau lasījām, vispirms tiek teikts, lai ka kungs saka Mozum, lūk, kā Ārons un viņa pēcteči svētīs Izraēļa bērnus. Kā viņiem būs svētīt Izraēļa bērnus, atkarībā no tulkojuma. Un savukārt pēc tam, 27. pantā ir, un lieciet manu vārdu šādu uz Izraēļa bērniem, un es tos svētīšu. Tad izsakiet šo manu vārdu, vai daudzos tulkojumos lieciet, tas būtu daudz precīzāk patiesībā, lieciet manu vārdu pār Izraēļa dēliem. Un šis te teiciens, lieciet manu vārdu pār Izraēļa dēliem, tā ir svētības definīcija. Mēs zinām, ka Bībelē vārds, tas ir vairāk nekā vārds, tā ir persona. Un sakot, ka mēs esam zem Dieva vārda, tas nav pateikt, ka mēs esam viņa klātbūtnē, ka mēs esam viņa aizsardzībā, ka mēs tādējādi ieejam viņa klātbūtnē, viņa gaismā, viņa mīlestībā. Un, protams, ka tā, šī Dieva klātbūtne, gaisa mīlestība, mums tiek piedāvāta nemitīgi, katrā mirklī. Un tomēr ir vajadzīgs, lai mēs tev pieņemam, lai mēs tev piekrītam. Un tāpēc jebkura svētība, īpaši liturģijā, vienmēr paredzēs ticīgo atbildi. Kad priesteris mūsu svētī, piemēram, misas beigās, ko mēs atbildam? Amen. Tā ir mūsu piekrišana. Tas ir mūsu jā. Un šodienas psalmā tā ticīgo atbilde, lai tautas Dievs tev pateicās, lai tās viss kopā tev pateicās, tur ir tik skaista mācība, vai es nezinu, kā to pateikt, par šo universālismu, par tautas, par visa pasaule, visa cilvēce. Un tiklīdz kā mēs, kā šī Dieva tauta ieiet Dieva svētībā, tā
kļūst par šīs svētības nesēju tālāk. Tas, kurš saņem svētību, misē mēs arī uzreiz pēc tam sakam, ite, misēs, ejiet, jums ir misija, nesiet tagad to tālāk, jā. Un tāpat arī šie izrēlieši, viņi uzreiz saka, jā, lai visas tautas tev pateicās, ne tikai mēs, kas šeit esam sapulcējušies. Un šī pēdējais pants, ko mēs dzirdējām, jā, lai Dievs mūs svētī un visas zemes malas, lai viņu pielūdz. Lai visa zeme viņu pielūdz. Kā mums bija pārtulkots, lai viņa bīstas, bet šķiet, ka tas laikam nebūs pareizais tulkojums. Un tas ir viens un tas ir otrs. Tas viens, kas seko otram. Un tātad Izraēļa tauta neaizmirst savu aicinājumu, savu misiju kalpot visai cilvēcei. Un ir ļoti līdzīgi arī ar mums, baznīcu. Svētīti, lai svētītu. Un šī tauta, un cerams, ka arī mēs apzinās, ka no viņas uzticības svētībai, ko tā ir Dieva izvēles pēc, pavēlti saņēmus, no šīs viņas uzticības ir atkarīgs vai visa cilvēce atklās Dievu mīlestību un saņems Dieva svētību. Atklāsmes grāmatas 21. nodaļas. Eņģelis mani garā aiznesa uz lielu un augstu kalnu un parādīja man svēto pilsētu Jeruzālemi nokāpjam no debesīm, no Dieva. Tai bija Dieva spožums. Tā smirdzums bija līdzīgs dārgakmenim, it kā jaspida akmenim, dzidram kā kristāls. Un tai bija liels un augsts mūris un 12 vārti un virs vārtiem 12 eņģeļi un ierakstīti vārdi, kas ir Izraēļa dēlu 12 cilšu vārdi. Trīs vārti austrum pusē un trīs vārti ziemeļu pusē un trīs vārti dienvidu pusē un trīs vārti rietumu pusē. Un pilsētas mūrim bija 12 pamati un uz tiem jēra 12 apustuļu 12 vārdi. Bet svētnīcu tajā es neredzēju, jo kungs visvarenais dievs un jērs ir tās svētnīca. Un pilsētai nav vajadzīga nec saule, nec mēnes, lai dotu tai gaismu, jo to ir apgaismojis dieva spožums un tās spīdeklis ir jērs. Tekstā, ko mēs lasījām pagājušajā svētdienā no šīs pašas Jāņa atklāsmes grāmatas, mēs redzējām, ka Jānis uzlūko Jeruzālimi no attāluma, kā tā nāk no debesīm, bet viņš īpaši neaprakstīja pašu to pilsētu. Viņš vienkārši teica, svētā pilsēta, jaunā Jeruzālime, ko es redzēju, nonākam no debesīm, no Dieva, sagatavojušos kā līgavu, kas ir izgreznojusies savam līgavainim. Šoreiz Jānis ļoti smalki apraksta Jeruzālimi. Un viņš ir aizgrābts ar tās, ar to gaismu, kas no tās izstaro. Gaisma, kas pilnībā pārspēja saules vai mēnes gaismu. Un tā pilsēta ir tik spoža, ka viņš viņu salīdzinās ar, viņš saka, tās mirdzums bija kā dārgakmenim, kā jaspida akmenim, dzidram kā kristāls. Viņš mēģina
piemeklēt kādu salīdzinājumu, lai izteiktu to, cik skaista šī gaisma ir. Un šai pārdabiskai gaismai viņš arī min iemeslu, no kurienes tā nāk. Divas reizes viņš atkārto, tai bija Dieva godības spožums. To ir apgaismojis Dieva godības spožums. Un pat jau šie divi apgalvojumi paši pa sevi ir vērtīgi, bet tie nāk viens sākumā un viens teksta beigās. Un tas ir viens veids, kā pateikt, ka tas, kas starp šiem diviem teikumiem atrodas, ir ļoti svarīgi. Lasot Dieva vārdu, mēs bieži sastopamies ar to, ko vēlāk nosauks par inklūziju. Tas ir tāds literārais paņēmiens, lai kaut ko izceltu, tu pasaki vienu teikumu, tu pasaki to, kas ir svarīgs, un tad tu atkārto šo pašu teikumu, varbūt mazliet citiem vārdiem, bet ļoti, ļoti līdzīgu domu. Un lasītājam, vismaz Bībeles lasītājam, tas uzreiz nozīmē apstājies, ej atpakaļ pie šī pirmā teikuma un lasi vēlreiz. Tas tāds kā īpaši uzmanību tie pievērst tam, kas ir pa vidu. Un kas tad mums tur ir pa vidu? Tātad mums ir Jeruzāleme, Jānis to vēro, un viņš ir ļoti labi, labā vietā. Eņģēls viņu ir aiznes uz augsta kalna. Un viņš redz šo pilsētu kopumā, un pilsēta ir četstūraina, un tā kā šī ir atklāsmes grāmata apokalipse, mēs zinām, ka tikko kā mēs sastopamies ar skaitļiem, cipariem, šādiem simboliem, tur jāmeklē, ko tas nozīmē. Tam nav nekā kopīga ar pilsētas plānojumu, protams, vai ne? Un četstūris, vai skaitlis četri, nozīmēs visu to, kas ir cilvēcīgs, kas ir no zemes. Un tātad šī ir pilsēta, kas ir ļoti cilvēciska pilsēta, tā ir cilvēku būvēta pilsēta. Bet tajā pašā laikā to izgaismo Dieva godība, no tās izstaro Dieva klātbūtne. Un mēs arī jau iepriekš sastapāmies ar to, ka trīs savukārt ir Dieva skaitlis. Tas vienmēr liek domāt par Dievu. Un te nav nekāda pārsteiguma, kā aprakstot šo pilsētu, Jānis tik bagātīgi reizina šo četri ar trīs, mēs zinām, tas ir 12, un tādā veidā uzsverot, kā Dieva darbība izpaužās caur cilvēka darbiem. Viens otru sareizina. Un Jāņa laikā un daudz, daudz gadsimtus vēl pēc tam nevar iztēloties pilsētu bez kāda nocietinājuma, bez mūra, kas to sargātu. Un šeit mums ir mūris augsts kā kalns. Un atkal ļoti klasiski Bībelē kalns ir tikšanās vieta ar Dievu. Tas ir doma ļoti skaidra. Tā ir augstākā vieta, kur tu var uzkāpt, kur tu var pienākt vis tuvāk Dievam. Un tad šis mūris ir augsts kā kalns, tad Dievs ir šajā pašiem mūriem. Un šajos mūros, šajā valnī, kas vai nocietinājumā, kas ir apkārt pilsētai, ir 12 vārti. Vārti, kas nekad netiek aizvērti. Un ja mēs ticam šim tekstam, īpaši tam, kas tur tālāk seko, ir kā šie vārti ir tā veidoti, lai visa cilvēce varētu caur tiem ieiet.
neviens nedrīkst sastapties ar aizslēgtām durvīm. Un šie 12 vārti ir vienmērīgi sadalīti uz visām četrām debes pusēm, trīs austrumos, trīs ziemeļos, trīs dienvidos un trīs rietumos. Un šos 12 vārtus sargā 12 eņģeļi, un katram, uz katriem vārtiem ir kāds vārds, un tas ir kāda Izraēļa cilts vārds. Tad Dieva izvēlētās tautas cilšu vārdi, kuriem šim te Dieva izvēlētāja tautai, kurai vajadzēja būt kā, kuras misija ir būt par vārtiem, caur kuriem visa cilvēce var ieiet šajā debesu Jeruzalemē. Un vienlaicīgi šis mūris balstās uz 12, šim mūrim bija 12 pamati. Un uz šiem pamatiem jau mums ir Jēra 12 apustuļu, 12 vārdi. Un tas ir viens veids, kā pateikt, ka Kristus baznīca, Jēzus Kristus dibinātā baznīca, savu piepildījumu gūst vienībā ar visu šo te svēto vēsturi. Jo tur nevar būt pārāvuma. Mēs to zinām no arhitektūras, ka starp pamatiem un mūriem tiem ir jāturās kopā. Un tā šie 12 apustuļi, 12 Izraēļa ciltis, veido vienu veselumu. Un tālāk, kad jau mēs ieejam šajā skaistajā pilsētā, Jānis ir pārsteigts. Un pārsteigts nevis par to, kas tur ir, bet pārsteigts par to, kā tur nav. Viņš meklē svētnīcu. Un viņš saka, bet es neredzēju tajā svētnīcu. Tur nav tempļa. Un vienam jūdam templis, Jeruzalemes templis, kas var būt svarīgāks, tas ir dzīves atgādinājums par Dieva klātbūtni savas tautas vidū, ka Dievs nekad savu tautu neatstāja. Un te pašā laikā, neredzot templi, viņš nav vīlies vai noskumis, bet viņš ir kaut kā tieši otrādi, viņš ir viņš pat nu kā to pasaka, viņš priecājās gandrīz vai par to, ne? Un viņš saka, šajā pilsētā es neredzēju templi, tieši otrādi, tagad visa, tur vairs nav vajadzīga kaut kāda tāda ēka, kas simbolizētu Dievu klātbūtni, vai to atgādinātu, tagad Dievs pats ir klātesošs, viņš ir redzams, viņš ir savas tautas vidū, un kā Jānis arī saka, ja, šeit es neredzēju svētnīcu, jo kungs visvarenais Dievs un Jērs ir tās svētnīca. Un pilsētai nav vajadzīga ne saule, ne mēnes, lai dotu gaismu, jo to ir apgaismojis Dieva godības spožums un tās spīdeklis ir Jērs. Un mēs zinām, ka Jāņa atklāsmes grāmatā ir tik daudz atsaucis uz visu pārējo Bībeli. Un šeit, nu kā lai nedomā par pirmo mūsu grāmatu, par radīšanas grāmatu, kuru mums tiek teicis, pirmajā dienā Dievs radīja gaismu. Jā, Dievs teica, lai gaisma top un gaisma tapa. Un tas ir bijis kaut kas ļoti, ļoti svarīgs caur gadu tūkstošiem. Un te, jaunajā Jeruzalemē, mēs redzam, ka saule, mēnesis, tas vairs neko nenozīmē. Tātad mums jau ir runa par jauno radību. Šī vecā radība ir zudusi. Un turpmāk tā ir Dieva klātbūtne, kas izstaro par pasauli caur Jēzu Kristu. Jā, šai pilsētai nav vajadzīga nec saule, nec mēnesis, lai tai dotu gaismu, jo to ir apgaismojis Dieva godības spožums un tās spīdeklis ir Jērs. Kas ir vēl interesanti, kā tiek runāts par jauno
Jeruzālemi, šī pilsēta ir saglabājusi savu vārdu. Vēlreiz atgādinot, ka tā ir cilvēku būvētā pilsēta, cilvēku roku darbs, ko Dievs ir apgaismojis, bet tā ir cilvēku roku darbs. Un tas ir viens veids, kā pateikt, ka mūsu šīm pūlēm darboties Dieva nodomu izpildīšanā ir milzīga nozīme. Tās nav bezjēdzīgas ciešanas, grūtības, tām visām ir šī lielākā nozīme. Un ka tās jau tagad ir daļa no šīs jaunās radības. Un ka mūsu cilvēciskie darbi, mūsu pūles netiks iznīcināti, mūsu darba augļi netiks iznīcināti, bet tie tiks Dievā pārveidoti. Un tie, kam pirmajiem tiek rakstīts šī atklāsmes grāmata, viņi jau ir sastapušies ar pirmajām vajāšanām no romiešu puses un arī no citām pusēm. Un viņiem ir vajadzīgs dzirdēt šos iedrošinājumu vārdus. Viņiem ir vajadzīgs dzirdēt uzvaras vārdus. Ka tas viss, viss šīs viņa pūles nav veltīgas. Un 20 gadsimtus vēlāk, vismaz Latvijā, mums nav jābaidās no vajāšanām, kā tas bija viņiem, bet mums ir pilnīgi noteikti nepieciešams atjaunoties cerībā. Un īpaši mums ir svarīgi dzirdēt, ka mūsu šiem mazajiem darbiem, mūsu nenozīmīgajām pūlēm, ko mēs pieliekam Dieva valstības celšanā, ir nozīme. Un ka ar tām jau sākas debesu Jeruzāleme. Jāņa evaņģēlī 14. nodaļas. Jēzus sacīja saviem mācekļiem, kas mani mīl, tas pildīs manus vārdus, un mans tēvs viņu mīlēs, un mēs nāksim pie viņa, un viņā iemājosim. Kas mani nemīl, tas nepildīs manus vārdus, bet vārdi, kurus jūs dzirdat, nav manējie, bet gan tēva, kas man ir sūtījis. To es jums pateicu, uzturēdamies pie jums. Bet iepriecinātājs svētais gars, ko tēvs atsūtīs manā vārdā, jums iemācīs visu un atgādinās jums visu, ko es jums sacīju. Es jums atstāju mieru, es jums dodu savu mieru. Ne tā kā pasauli dod, es jums dodu, lai jūsu sirdis neuztraucas un lai nebīstas. Jūs dzirdējāt, ko es jums sacīju, es aizēju un atkal nākšu pie jums. Ja jūs mani mīlētu, jūs priecātos, ka es aizēju pie tēva, jo tēvs par mani ir lielāks. Un tagad es jums to pateicu, pirms tas ir noticis, lai tad, kad tas notiks, jūs ticētu. Mēs šeit esam Jēzus dzīves pašās pēdējās stundās, īsi pirms viņa ciešanām, un tas noskaņojums ir diezgan drūms. Mēs varam tikai iztēloties to nemieru, tās bažas, kas tur tajā telpā ir, un mēs lasam cauri visam šim tekstam un to visu laiku pamanam, jo Jēzus ļoti bieži viņiem dod tādus mierinājuma vārdus, lai jūs sirds neuztrauc un nebīstas. Un kad Jēzus saka šo savu lielisko runu saviem mācekļiem, savus atrodu vārdus, mēs redzam, ka vairāk kārt apustuļi
viņu pārtrauc tieši ar jautājumiem, kas parāda viņu, ka viņi ir norūpējušies, ka viņi ir nobijušies, ka viņi nesaprot. Un kas ir paradoksāli, ka vienīgais, kas ir pilnīgi rāms, ir Jēzus. Un viņš tāds arī paliks visu savu ciešanu laikā. Jānis mums viņu aprakstīs kā pilnīgi brīvu, kā valdnieku, kā tādu, kurš zina, ko dara. Un viņš ir tas, kas iedrošina un mierina savus mācekļus un nevis otrādi. Un Jēzus viņiem skaidri saka to, kas notiks. Tagad es jums to pateicu, pirms tas ir noticis, lai tad, kad tas notiks, jūs ticētu. Tad viņš ne tikai zina, kas ar viņu notiks, bet viņš to arī pieņem. Un viņš neko nedara, lai no tā izvairītos vai aizbēgtu. Viņš runā par savu aiziešanu, un viņš to parāda kā noteikumu tam, lai viņš varētu būt atkal klātesošs, bet jau citā veidā. Viņš teiks, es aizeju, un es atkal nākšu pie jums. Un šī aiziešana, kā to vēlāk, jau pēc augšām celšanās, lasot, viņi redzēs, kā Jēzus lieldienas, Jēzus šo paschu, kas mums tiek teikts, pirms paschas svētkiem, Jēzus zinot, ka viņa stunda ir pienākusi, stunda iet no šīs pasaules pie tēva. Jānis izmanto tieši šo vārdu, kas nozīmē šī iešana, kas nozīmē pascha. Un tas satuvina, saliek kopā to atbrīvošanu no Ēģiptes verdzības ar Kristus ciešanu notikumu. Šīs ir jaunās lieldienas. Šī ir jaunā atbrīvošana, kas tieši notiek arī jūdu paskas svētku laikā. Un tā kā ir runa par atbrīvošanu, šai Jēzus aiziešanai nevajadzētu apustuļus iedzīt depresijā. Viņš saka, ja jūs mani mīlētu, jūs priecātos, ka es aizeju pie tēva. Mācekļiem tā ir frāze, kas griežās ausīs. Viņi redz, ka viņu mācītājs, tas, kuram viņi jau tik daudz mēnešu, varbūt jau vairākus gadus seko, viņš ir šo garīgo autoritāšu atmests, viņš ir tie atbildīgie, kuriem viņiem vajadzētu uzticēties visās lietās, kas attiecas uz Dievu, un vienam jūdam tas ir tā visa viņa dzīve, tā ir gandrīz absolūta autoritāte. Un tagad šīs autoritātes Dieva vārdā ir kļuvušas par Jēzus vislielākajiem pretiniekiem. Viņiem ir pamatojums, viņiem ir labi iemesli, jo viņi kopš gadsimtiem, šie garīgie vadītāji un rakstu zinātāji, visa tauta, viņi ir atklājuši, ka Dievs ir viens, vienīgs Dievs, viņi katru dienu to atkārto, klausies, Izraēla, kungs, tavs Dievs ir viens, vienīgs Dievs. Un pravieši ir cīnījušies, lai šo ticību vienam Dievam saglabātu, neskatoties visiem vējiem un vētrām. Un šis vienīgais Dievs, kā mēs zinām, ir vienlaicīgi tuvs un vienlaicīgi svēts, pilnīgi cits, imanents un transcendents. Ja viņš ir mūsu vidū, mums tuvu un pilnīgi cits. Un Jēzus, viņš uzsver Dieva tuvumu, īpaši pie vismazākajiem. Viņš pats sevi
nosauc par Dievu. Un skaidrs, ka šo garīgu autoritāšu acīs tā ir zaimošana, tas zaimošanas definīcija. Un tas ir tā kā tāds uzbrauciens Dievam. Tas ir apvainojums, tas ir Dievs ir pilnīgi kaut kas cits, un tu tagad sevi dari par Dievu. Tas ir, viņam tas nav izturams to dzirdēt. Un Jēzus, viņš no savas puses, tāpat kā viņš uzsver Dieva tūmu pie savas tautas, viņš uzsver savu ciešo vienotību ar Tēvu, un viņš 5 reizes šajās dažās rindiņās mums to pasaka. Un viņš iesāk, piemēram, kas mani mīl, tas pildīs manus vārdus, un viņš aiziet jau daudz skaitlī, un mēs nāksim pie viņa un viņā iemājosim. Šeit viņš runā jau par Tēvu. Es un Tēvs, mēs. Viņš, un tā nav pirmā reize, jo neilgi pirms tam, kad Filips viņam saka, parādi mums Tēvu un mums pietiks, ja es pavisam mierīgi atbildi, Filip, kas man ir redzējis? Ir redzējis Tēvu. Un vēl viņš saka, ka vārdi, ko jūs dzirdat, nenāk no manis, bet no Tēva, kas man ir sūtījis. Citiem vārdiem sakot, tad viņš ir Tēva sūtītais, viņš ir Tēva vārds. Un turpmāk tas būs Svētais Gars, kas ļaus šo vārdu saprast, kas to nemitīgi turēs mācekļu atmiņā. Un šī teksta atslēga ir vārds. Vārds, kas tik bieži atkārtojas šajā tekstā, īpaši mēs skatāmies, kas tur pirms tam ir, ka tur nav nemazāko šaubu. Tas ir vārds, kas ir jāsaglabā. Tas ir jaunais bauslis, mīlestības bauslis. Mēs zinām, ka baušļi tiek saukti par vārdiem. 10 vārdi. Un šeit tas vārds, ko Jēzus saka, lai mēs sargājam, ir mīlestības bauslis. Mīliet viens otru. Un mēs to pagājušā svētdienā jau varējām saprast, ka tas nenozīmē, lai viss ir mīļi un smaida un visi viens otram patīk. Tas nav iespējams. Pirmo kristiešu pieredze, kas izraisīja šo Jeruzalemes koncilu, mums to ļoti labi parāda. Bet pat ja mēs nevaram panākt, ka mēs visiem patīkam vai ka mums visi patīk, mēs varam kalpot visiem, kā Jēzus, kas atdod savu dzīvību par tiem, kas viņu nogalina. Un viņš saka, būtībā šo mīliet viens otru, kalpojiet viens otram. Un lai to varētu viņu labi saprast, ja es runāju ar saviem darbiem, vairāk ar saviem vārdiem, un pirms visu tā lielās piekdienas upura, kas to parādīs, ka tiešām nav lielāks mīlestības kā tam, kas atdod savu dzīvību par tiem, kurus mīl, viņš vispirms mazgā saviem mācekļiem kājas. Viņš vienkārši ieņem kalpa lomu savu mācekļu vidū. Un ja mēs gribam būt uzticīgi viņa vārdam, mums vienkārši ir jāsāk kalpot viens otram. Un Jēzus saka, kas mani mīl, tas pildīs manus vārdus. Tad mēs varam tulkot, ja kāds mani mīl, tad viņš kalpos saviem brāļiem un māsām. Un tas, kas mani nemīl, nekalpos. Un apgriežot otrādi, mēs varam saprast, ka tātad tas, kurš nekalpo citiem, nav uzticīgs Kristus vārdam. Un tad arī mēs varbūt labāk saprotam Svētā Gara lomu tanī visā. Viņš, kurš mums māca mīlēt, viņš, kurš mums nemitīgi atgādina
mīlestības bausli. Kāpēc Jēzus viņu nosauc par aizstāvi? Mums gan ir pārtulkots kā iepriecinātājs. Bet kāpēc Jēzus viņu nosauc par aizstāvi? Mēs zinām, ka mums nav vajadzīgs aizstāvis pret Dievu. Dievs negrasās mūs notiesāt, ka mums vajadzētu advokātu. Bet šis aizstāvis, mūsu aizstāvis, varbūt patiesībā ir, lai mūs pasargātu no mums pašiem. Jo mūsu lielākā nelaime ir aizmirst to, ka būtiskais, galvenais ir, lai mēs viens otru mīlam, lai mēs viens otram kalpojam. Un ļoti konkrēti mēs esam redzējuši, kā šis aizstāvis darbojas pirmajā kopienā. Vēl tikko mēs runājām par Jeruzalemes koncilu, par kur mēs lasījām pirmajā lasījumā. Un mēs redzam, kā šīs grūtības, kas tur bija, sadzīvot kristiešiem, kas nāk no dažādām vidēm, gandrīz neiespējami. Mēs redzam, kā tieši mīlestības gars bija tas, kas iedvesa Kristus mācekļiem šo labo gribu par katru cenu uzturēt vienotību mīlestībā. Ko dzirdējām, izskanam priestera Ronalda Melkera pārdomas.